Vasarā cilvēki bieži vien izvēlas atpūtu pie dabas, tomēr jārēķinās, ka mūsu apciemos dunduri, mušas un dažādi knīšļi var iznākt satikties arī ar ērcēm. Novērojumi liecina, ka ir vasaras, kad nelūgto viesu ir mazāk, bet ir tādas, kad no dažādiem kukaiņiem neatkauties. Entomologs Jānis Dremans stāst, ka tas atkarīgs no klimatiskiem apstākļiem. Pavasaris, kas bija ar tādu gan lietājums, nu faktiski vispār šajā gadā ir tā, ka lietus nereti ir. Ir siltuma periodi un ir lietus, bet viņi ir regulāri, līdz ar to viņiem, kam ir vajadzīgs ūdens, tā kā viņiem ir vajadzīgs ūdens, tad būtībā viņu skaits visu laiku turās diezgan augsts. Šogad ļoti aktīvas ir arī ērces, kuras gan nevarot saukt par kukaiņiem, tās piedrot pie zirnekļu veidīgajiem. No tāda niansa. Un ērcēm ir labi tas, ka pagājušā ziema, kā viņa sākās jau, jāsaka, novembrī jau, kad bija sniegs, tātad tas būtībā pārklāja visas dažādas viņa ziemošanas vietas, augsne, tātad, kas pārsvarā ir. Un nebija daudz atkušņi. Bija laikam kāds atkušņas, bet arī jau būtībā, varētu teikt, ka salīdzinām ar daudzām iepriekšējām ziemām, šī bija tāda stabila un pārziemošana noritē diezgan veiksmīgi un jāsaka tas, ka rezultāts ir tas, ka šī vasara ir ar diezgan daudz ērcēm. Gan uz dzīvniekiem var redzēt, gan arī uz cilvēkiem. Būtībā, tas process ir tāds, ka 2-3 gadi, par vairāk, biežāk 2, tad attīstības cikls ir un attiecīgi ir jābarojas gan nepieaugušām ērcēm, gan arī pieaugušām ērcēm, lai būtu arī auglīgas mātītes, tātad ar dažādu dzīvnieku asinīm. Un, teiksim, tās nepieaugušās, viņas barojās ar sīkākiem zīdītāju dzīvniekiem. Tur pelis var būt, ēži var būt, tāda izmēra dzīvnieku. Un pieaugušās jau uz lielāku izmēru dzīvniekiem, tostarp arī uz cilvēku. Ērces pārnēsā arī slimības. Šogad pārbaudītajās ērcēs 37% gadījumu ērču zarnu traktā atklāts Laima slimības ierosinātājs baktērija Borēlija. Jāpiebilst, ka pret Laima slimību atšķirībā no ērču encefalīta vakcīnas nav. Atbrīvot mājdzīvniekus vai arī paši sevi no piesūkušās ērces varam arī paši, bet tas noteikti jādara ar cimdiem. Un tad? Mēs varam izspiest, ņemot nost ar kailām rokām, to borēliju un tai pušumiņā ieplūst, tālāk pa zemādas limfas ceļiem iet un rada zemādas iekaisu. Labā ziņa, ka ne visi cilvēki saslimsta. Un ne visiem, jo mums ir imunitāte, nevis specifiskā, bet mums ir šūnu nespecifiskā. Nāk svešs, kam nav jābūt mūsu organismā, un mums ir īpašas šūnas, kas arī ir ādā, zemādā, un viņas iet un tā kā sevi ievāk un pirmos ierocinātājs iznīcīt. Bet viss ir atkarīgs no diviem faktoriem, cik aktīva ir šī mūsu šūna imunitāte un cik liela ir inficējošā daba. Latvijā sastopams 3 ērču sugas, bet maldīgs esot priekšstats, ka neesot mežā, būsim pasargāti no ērcēm. Viņas vislabprāt uzturās tiešām tādas līdz 1,5 metra augstumam, bet būtībā viņas jau arī var būt 10 centimetru lielā zālē, tādā augstumā uzturēties un vienkārši tad kāds dzīvnieks vai cilvēks iet garām un tad attiecīgi uzkrist virsū un tad rāpties un meklēt piemērotu vietu, kur var tad netraucēti sūkt. Asins. Kur ir, teiksim, kur asins vada ir tuvāk, tad arī viņas tā drusku meklē. Ērces, protams, sastupams arī mežā, tomēr, kā skaidro entomologs, daudz lielāka iespējamība, ka piesūksies ērce esot lapu koku mežā nevis skrajā priežu silā. Lai maksimāli izsargātos no ērcēm, ejot uz mežu, jālieto aizsarglīdzekļi un pareizi jāapģērbis. Bieži vien gan raisās diskusijas, vai ejot uz mežu jāvēl gaišas drēbes vai tieši pretēji vistumšākās. Viennozīmīgs atbildes nesot. Kukaiņi, vai ne? Kas rāpo? Patīk baltā krāsa.
un viņa krīt uz balto krāsu. Un tāpēc, kad epidemiologi iet vākt dabā, viņi iet ar baltiem palagiem. Tāpēc, principā, labāk ir vilkt tumšapģērbu. Bet no otras puses, nu, ja jau cilvēks ir vakcinēts pret ērčcepamiem, ja viņš lieto repelentus, vai ne? Tad kāds apģērbs ir, tādu velka. Infektoloģi gan atgādina, ka atgriežoties mājās, apģērbs ir rūpīgi jāpārbauda un jānovieto atsevišķi.